Eiropas Savienības plānošanas periodā no 2007. līdz 2013. gadam Liepāja īstenojusi 175 struktūra fondu projekts par kopējo summu 237,49 miljoni latu, piesaistot līdzfinansējumu 153,66 miljonu latu apmērā. Sadarbībā ar Sabiedrības integrācijas fondu ekspertu grupu izvērtēja Eiropas Savienības finansējuma ieguldījumu atdevi Liepājā, salīdzinot to ar citām lielākajām Latvijas pilsētām. Paņemsim, piemēram, vienu lielu nozīmīgu projektu. Tas ir Liepājas pilsētas publiskās telpas apgaismojuma sistēmas modernizācijas projekts, kas ir daudzmiljonu projekts un kuru droši vien ik viens liepājnieks šobrīd jau var sākt izbaudīt uz sevis, caur savu pieredzi, proti apgaismojuma infrastruktūra nozīmē, ka ielas kļūst gaišākas, šis apgaismojums ir, apgaismojuma latēnas ir uzstādīts biežāk. Projekts ir viens no piemēriem, kā pašvaldība var panākt daudz labāku pakalpojumu kvalitāti vai šajā gadījumā publiskās infrastruktūras kvalitāti, īpaši daudz nepalielinot gadskārtējos budžeta izdevumus. Šis projekts konkrēti dos to, ka ar varbūt nelielu ikgadējo budžeta līdzekļu pieaugumu šīs sistēmas uzturēšanai, bet pateicoties galvenokārt ietaupījumiem no esošās neefektīvās sistēmas, būs iespējams panākt to, ka ar relatīvi mazāk līdzekļiem ik gadus mēs varēsim dzīvot daudz labākā, kvalitatīvākā pilsētas vidē. Salīdzinot lielākās Latvijas pilsētas, Liepāja ir nenoliedzams līderis. Par vairāk kā 30 miljoniem latu apsteidzot Daugavpili, kam seko Ventspils un Jelgava. Arī vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Edmunds Sprūčs atzinīgi vērtē Liepājā paveikto. Liepāja ir kopā ar citām lielajām pilsētām, tā saucamajām, protams, Latvijā līderos, jo lielajās pilsētās tā kapacitāte, protams, ir lielāka un līdz ar to kvalitatīvus projektus sagatavot vieglāk, lielākus projektus sagatavot vieglāk, arī pašu līdzfinansējuma resursi ir lielāki. Salīdzinot ar citām lielākajām Latvijas pilsētām, arī Liepāja lielāko naudas daļu piesaistījusi transporta infrastruktūrai, bet atšķirībā no citām pilsētām lielu naudu ieguldījusi arī pilsētu vidē, veselības aprūpē, ūdens saimniecībā un siltumapgādē, neaizmirstot arī par uzņēmēju darbību, izglītību un kultūru. Saistībā ar energoefektivitāti ir Liepājai relatīvi labāki rādītāji nekā citās pilsētās, gan publiskajā sektorā, gan arī to mēs varam redzēt pēc varbūt arī dažādām ziņām un statistikām arī mājsaimniecības sektorā, proti liepājnieki kā iedzīvotāji arī paši ir bijuši aktīvāki šādu līdzekļu piesaistīšanā. Un ko tas gala rezultātā nozīmē ikvienam liepājniekam, tas nozīmē tas, ka neskatoties uz to, ka katru gadu mums dzīves dārdzība pieaug, tad tā dzīvošana nākotnē mums ir sagaidām relatīvi vieglāk nekā tā būtu, ja mēs šos līdzekļus nebūtu piesaistījuši. Jebkuras investīcijas dod ieguldījumu īstermiņā. Tās ir darba vietas un nodokļi, bet ilgtermiņā priekšnoteikumi tālākai attīstībai. Ir šis secīgums, un, protams, katrs šis investīcija projekts aiz sevis nes konkrētas darbības. Tā skaitā tātad ir šis ieviešanas process, kad reāli notiek būvdarbi, tiek piesaistīts jaunas darba vietas kaut vai uz to laiku, kamēr notiek šī projekta ieviešana, bet ar šī projekta fizisko nodošanu eksploatācijā jau nekas nebeidzas. Ir tātad radīti priekšnoteikumi, kas rada secīgas darbības, un attiecīgi atkal tas ir gan jaunas darba vietas, attiecīgi jaunas darba vietas, tas nozīmē arī pietiekoši nozīmīgs ienākuma avots pilsētas budžetā, caur iedzīvotāju ienākumu nodokli. Sadalot kopējo piesaistīto finansējumu uz vienu iedzīvotāju, Liepājā tas ir 2026 lati, un tas ir labs rādītājs. Šajā plānošanas periodā runājam galvenokārt par investīciju projektiem. Lielākā daļa no Eiropas Savienības fonda līdzfinansētajiem projektiem ir bijuši un ir investīciju projekti. Tas nozīmē, ka tā atdeve būs sagaidām tieši ilgtermiņā. Un jebkura šāda projekta kalpošanas laiks ir vairāk nekā 5 gadi, parasti tas ir mērāms kādu desmitos. Un līdz ar to šobrīd realizētie projekti dos iespēju mums
dzīvot šeit labākā dzīves kvalitātē arī turpmākos gadu desmitus. Eiropas Savienības projekti atstājuši labvēlīgu ietekmi uz nodarbinātību, jo no 2007. līdz 2013. gadam liepājnieku algām no projektiem tērēti 30 miljonu latu, kas pilnu laika darba laikā veselu gadu ļautu nodarbināt 3700 cilvēku. Tāpat Eiropas Savienības projekti ļāvuši Liepājai veiksmīgāk pārvarēt ekonomisko krīzi. Šobrīd svarīgi ir izvērtēt īstenoto projektu atdevi un padomāt, kā varētu būt, ja Eiropas dāvātais finansējums nebūtu. Protams, ir ļoti grūti nosaukt precīzus ciparus, kā būtu, ja nebūtu kaut kas. Un tomēr, ja šo līdzekļu nebūtu, tad iespējams, ka tāda situācija, kādu mēs šobrīd varam novērot pilsētas ielā, pašvaldībai vienai pašai tikai ar saviem līdzekļiem, būtu iespējams panākt tikai vairāku gadu, ja ne gadu desmitu rezultātā. Un tā situācija, kur mēs šobrīd varam novērot, tādu mēs varētu iespējams novērot tikai kādā 2020. gadā, ja nebūtu bijis šāds fondu līdzfinansējums. Mēs jau visi šeit arī dzīvojam pilsētā. Un ļoti labi redzam to atdevi, kas ir izdarīts. Jo, ja mēs paskatāmies tīri, kas sastāv šo investīciju apjomu, pamatā pilsētā lielākā daļa tie ir nozīmīgi gan apjoma ziņā, gan naudas ziņā. Tie ir transporta nozares projekti, ūdens saimniecības nozares projekti, kas nodrošina šo stabilitāti un izejas pozīciju vispār, jebkuras pilsētas tālākai attīstībai. Es domāju, ka tas ir tikai apsveicami, ka šis pirmais posms ir aptvērs tieši šādu veidu pasākumus, jo tas ir, kā jau es minēju, tāds secīgs darbs. Tad, izveidojot šo pamatu bāzi, ir iespēja attīstīt tālāk jau gan tajās pašās nozarēs kādas virzienas un atsevišķus projektus, gan arī šīs saistītās, gan vai tā ir pakalpojumu sfēra vai jebkura cita sfēra, kas ir saistīta, bet ir šī bāze, ar kuru strādāt. Liepājas domas attīstības pārvalde nākamajā plānošanas periodā līdz 2020. gadam plāno piesaistīt līdzīgu naudas līdzekļu apjomu.